Labdien visiem! Tad es esmu Andris Kovačuks, New Hands Capital vadītājs. Kas ir interesanti, ka arī New Hands Capital uzņēmums ir dibināts 2006. Gadā. Tomēr liela atšķirība no iepriekšējā runātāja ir tā, ka tas, par ko es šodien stāstīšu, šo darbības virzienu, uzņēmums ir sācis tikai pagājušajā gadā, un šobrīd mēs esam šajā virzienā gājuši tikai apmēram 18 mēnešus, tāpēc arī lielā mērā viss ir jauns, un mums daudz vairāk ir stāsts par to, ko mēs plānojam darīt un ko mēs darīsim, un atskaita par padarīto ir krietni īsāk. Lūk, bet par visu pēc kārtas. Pirmkārt, sākotnējs uzņēmuma dibināšanas uzņēmums vienmēr ir bijis saistīts ar nekustamo īpašumu. Sākotnēji dibināts, lai ieguldītu renovācijas projektos Rīgā. Piemēram, ēka Elizabetes ielā 21 ir šī uzņēmuma pirmais projekts. Ko varbūt tie, kas ir no Rīgas, zina, ka tā ēka tagad ir renovēta labā standartā un ir kā labs arhitektūras piemērs. Kopš 2016. Gada tika pieņemts lēmums, un tas arī ir kontekstā ar to, ka uzņēmuma lielākais akcionārs ir ABLV banka. Tika pieņemts lēmums, ka ir nepieciešams vairāk domāt par ieguldījumu produktiem, kas ir bāzēt uz nekustamā īpašumu un tieši uz komerces nekustamā īpašumu ienākumu bāzes. Un tirgu tiešām mēs redzam, ka no gataviem produktiem tā izvēle nav nemaz tik liela. Sevišķi, ja mēs runājam par Baltijas produktu, tad lēmums bija sākt kaut ko darīt pašiem. Un šajā brīdī tika nomainīta uzņēmuma vadība. Un arī mēs sākām mērtiecīgus soļus komerces īpašumu ieguldījumu virzienā. Arī šis gads nav bijis mazāk svarīgs uzņēmuma attīstībā, jo šogad mēs esam pievienojuši vēl divus darbības virzienus, vai parasakot vienu virzienu ar diviem apakšpunktiem. Tas ir trešo pušu līdzekļu pārvaldīšana, vai citiem vārdiem fondu pārvaldīšana, kur tie divi darbības virzieni ir fondu pārvaldīšana Baltijā, ar ieguldījumiem Baltijā un ar ieguldījumiem Vācijā. Arī to es tālāk detalizētāk pastāstīšu, kas tieši tur ir mums par plānu. Lūk, jā, un kā jau teicu, lielākais akcionārs, 88% New Hands Capital akciju pieder ABLV bankai kopš pagājušā gada. Un tas arī ir liels pamats tam, kāpēc mēs tik īsā laikā esam spējuši izveidot lielu kapitāla bāzi, un tas mums arī palīdz turpmāk. Jā, tad vadības komanda, kaut arī uzņēmums šajā darbības virzienā ir jauns, tad vadības komanda tiešām nav tik jauna. Man pašam ir jau vairāk kā 10 gadu pieredze nekustamā īpašuma jomā, tāpat arī maniem kolēģiem, tāpat mums ir uzņēmuma padome, kur jūs varbūt atpazīstat, ABLV bankas vadītāja Ernests Berni un kolēģis Mārka Annieku, finanšu direktoru un Ieva Valteru, kas ir pilāra vadītāja. Tā kā kopumā uzņēmumā ir sakoncentrēta pietiekami liela pieredze par uzņēmējo darbību Latvijā un arī tieši nekustamā īpašuma jomā. Par darbības segmentiem, kā jau teicu, tas sākums visam ir darbības segments tieši ieguldījumu Latvijā. Tieši šim segmentam arī tika piesaistīta nauda caur obligāciju emisiju, kas notika tagad rudenī 10 miljonu apmērā. Šeit galvenās ziņas droši vien ir divas, ka pirmā kārtā mēs fokusējamies tieši uz komerci īpašumiem ar mērķi ilgtermiņā izveidot portfeli, kas var maksāt dividendes. Tas nozīmē, ka mēs diezgan daudz domājam par īpašumu iegādi gariem turēšanas periodiem. Tas nav spekulācijas uz tirgus virzienu, nopirkt lētāk, pārdot dārgāk. Tas ir virziens iegādāties objektus, viņus pārvaldīt un šo naudas plūsmu, kas ir iegūta izmaksāt ieguldītājiem caur dividendēm, caur kuponu, obligāciju kuponiem vai kā savādāk. Lūk, šajā procesā mums ir organizācija Pilāra, mums ir strateģisks partners tādā veidā, ka New Hands Capitals ir kā klients Pilāra portfeļu pārvaldīšanas pakalpojumiem, īpašuma apsaimniekošana pārvaldīšana, tāpat kā arī attīstības projektu jomā Pilāra attīstības komanda ir tie cilvēki, kas mums palīdz attīstīt savus projektus. Lūk, otrs lielais segments,
kas ir sācies šogad. Mēs esam palīdzējuši kompāniju SG Capitals, kas ir arī Latvijā dibināta kompānija, izveidot 40 miljonu eiro vērtu ieguldījumu fondu, kas, un tas ir īpaši ar to, ka šis ir pirmais fonds, kas ir dibināts tikai un vienīgi apvienojoties institucionāliem investoriem, kas ir lielākajiem pensiju fondu pārvaldītājiem Baltijā. Un ar to arī fonda darbības principi un viss ir fokusēts tieši uz šādu investoru vajadzību apmierināšanu. Kāpēc tas bija vajadzīgs? Kāpēc mēs nevarējām palikt tikai pie Ņuhāns kapitāla ar obligācijām vai iespējams ar akciju produktu? Tas ir saistīts ar to, ka šādas fondu struktūras priekš profesionāliem investoriem ļauj precīzāk definēt ieguldījumu mandātu, riska līmeni, termiņus un ļauj to darīt no projekta, ļauj strādāt dažādos virzienos paralēli skaidri definējot riskus, jo Ņuhāns kapitāla gadījumā iespējas jau paliktu tikai divas, vai ne būtu kā akcionāram visā kopā, kas mums ir, vai būt obligāciju turētājiem atkal savukārt ierobežojot savu ienākumu pie kuponu maksājumiem. Lūk, tāpēc tas fonda virziens mums ir svarīgs, lai spētu apkalpot profesionālo investoru jomu, un uz to arī ir fokus. Un tāpēc mēs šeit, šajā gadījumā kļuvām par dalībniekiem kompānijas SG Capitals, un ar to kopā arī to fondu esam izveidojuši. Lūk, vēl viens trešais punkts, kas ir svarīgs fonda virzienā, mēs redzam, ka kopumā tās investoru vajadzības pēc ieguldījumu produktiem ar regulāru naudas plūsmu ir daudz kārt lielākas, kā Baltijas tirgus vispār var piedāvāt. Un tāpēc, kā vēl viens strateģisks uzdevums, mums ir no uzlikts mērtiecīgi paplašināt sev investējumu aktīvu tirgu. Šis process beidzās ar izvēli par labu Vācijai, kur atrodas četras no Eiropas straujāk augošajām pilsētām, kas ir Berlīna, Minhena, Hamburga un Frankfurta, kas arī ir mūsu mērķa segments. Un uz šo brīdi, tad septembrī noslēdzās liels darbs ar savas ieguldījumu struktūras sakārtošanu, lai mēs varētu sākt strādāt arī Vācijā. Un priekš Vācijas mēs esam izvēlējušies dibināt fondu Vācijā, lai Vācijā strādātu kā ar vietējo Vācijas juridisko personu, kas atrisina daudz praktiskus jautājumus. Lūk, un to mēs esam izdarījuši sadarbībā ar kompāniju Intreal, kas ir fondu administrācijas pakalpojumu sniedzējs, kas ir viens no lielākajiem Vācijā. Ar šobrīd viņu klientu portfeļa apjoms pārsniedz apmēram 15 miljardus eiro. Lūk, un jā, tad mēs arī esam sākuši ar viņiem strādāt, lai liktu pamatu savu Vācijas portfeļu. Jā, esam spējuši veikt jau pirmos ieguldījumus Latvijā un birojāka iegāda VFA ir mūsu pēdējais publiski zināmais darījums, ko mēs arī pabeidzām septembrī. Šeit mēs esam iegādājušies 22 tūkstošus kvadrātmetru biroja platības ēkās, kuras diemžēl nav tādā kvalitātē, kā mēs sagaidītu, bet te pašā laikā mēs ļoti redzam potenciālu gan vietai, gan arhitektūrai šai vēsturiskajai. Un mūsu mērķis ir izveidot kaut kādā mērā atjaunot šīs vietas nozīmi Rīgā, jo ja mēs patinam atpakaļ lapas senākā vēsturē, tad VEBS bija viens no modernākajiem tehnoloģiju ražošanas uzņēmumiem Latvijā. Tas bija ļoti sen. Tas laiks ir pagājis, un šobrīd mēs redzam ēkas ar dalītām īpašumtiesībām, teritoriju, kas ir kaut kādā mērā palikusi iepakaļ attīstībai pilsētā. Tad ar šo iegādi tad mūsu mērķis ir atgriezt VF atpakaļ teritoriju uz kartas, jau kā modernu vietu, kur strādāt tehnoloģiju uzņēmumiem. Un jau šobrīd, pat bez mūsu līdzdalības, šī vieta kaut kādā mērā uz to jau iet, jo mēs redzam, ka tie apkārtnē jau ir, pat mūsu ēkās jau ir iekšā tāda uzņēmuma kā Accenture vai Intrum, tie software development centrs, tāpēc vairāk citi, mazāk atpazīstami IT uzņēmumi,
Bet kas ir kopējs, ka šī vieta jau dabiski veidojās kā IT uzņēmuma tāds klāsters. Un tas, kas pietrūkst, mūsuprāt, ir kā reiz arī vietas veidošana un nekustamā īpašuma sadaļa, jo skaidrs, ka visi sēks nolietojas pakāpeniski un ja tam ir nepieciešami ieguldījumi viņu kvalitātes uzturēšanā, modernizēšanā. Nu, lūk, tad, tas arī ir mūsu ceļš tur. Un tas kaut kādā mērā arī iezīmē mūsu pieeju ieguldījumiem Latvijā, ka mēs esam gatavi pirkt arī objektus, kuri vēl ir jāsagatavo šai naudas plūsmai un nākotnes dividendēm, kas šobrīd vienkārši runājot, mēs ticam, ka laikā, kad ir negatīvs vai gandrīz negatīvs procentu likmes, primārā vērtība tiek pievienota ar darbu. Un uz to arī ir balstīta visu mūsu kompānijas iekšā struktūra. Jā, īstenībā pats pirmais pirkums Ņūkanas kapitāla vēst 16. Gadā bija nākamais mūsu objekts Air Baltica centrālais birojas lidostā. Šis objekts ir krietni vienkāršāks tādā nozīmē, ka tā ir ēka, ka iznomāt vienam nomniekam ar garu nomas līgumu un kopš tā laika mums ir tikai jāizrakst rēķini. Tas kaut kādā mērā simbolizē to ceļa galu arī VEFā, bet tur mums ir krietnis laiks vēl jāiegūt un darbs jāiegūt, lai tur nonāktu. Jā, tāpat mēs arī esam sākuši strādāt loģistikas sektorā, kas ir vēl viens sektors, ko mēs atzīstam un atbalstam. Kontekstā gan ar izmaiņām tirdzniecības nozarē par to, ka arvien vairāk pieaug starptautiskā tirdzniecība, vairāk pieaug internetu tirdzniecība, tad mēs ticam noliktavu teritorijām Rīgas galvaspilsētu robežās, bet nu, šobrīd mēs runājam tikai par Rīgu. Un tad lūk, šāds pirmais pirkums mums ir pie Rīgas robežas, pie Ķekavas virzienā, un es paredzu, ka mums sakos arī citi. Lūk, un pats pēdējais īstenībā ir pats pirmais attīstības projekts, kur mums ir palikušas kā Elizabetes ielā 21, pirmā stāv tirdzniecības telpas, kas ir mazs un jauks objektiņš. Lūk, precīzāk par trešo pušu pārvaldi, tad šobrīd tas, kas ir izdarīts, tad SG Capital ir izveidojis pirmo Baltijā ilgtspējīga komercija īpašuma ieguldījuma fondu. Un šeit svarīgi uzsvars ir uz ilgtspēju, jo, kā jau arī iepriekšējais runātājs minēja, nauda var pelnīt dažādos veidos, tad arvien vairāk gan mūsu investoru bāze, gan mēs paši redzam, ka pieprasījums pēc arī ilgtspējīga nekustamā īpašuma tikai pieaug. Arvien vairāk nomnieku par to domā, ka viņi grib atrasties ilgtspējīgās ēkās, kas nozīmē gan efektivitāti tekošajos maksājumos, gan vienkārši atbildīgu izturēšanos pret apkārtējo vidi. Tāpat mēs redzam, ka investori ir gatavi maksāt prēmiju par šādi sagatavotiem objektiem. Lūk, nu, medaļas otra puse, protams, ir tādi, ka mums nav liels gatavs tirgus ar šādiem objektiem, tāpēc praktiski šī fonda stratēģija paredz iegādāties objektus arī bez certifikācijām un certificēt un pakāpeniski viņus vest. Līdz tādam standartam, tāpēc jā, atkal šeit parādās tas elements, ka ar darbu tiek pievienota vērtība, ka tas nav tikai stāsts par kapitāla izvietošanu, bet kombinācijas starp kapitālu un darbu. Jā, un tāpēc arī šajā, savukārt priekš šī fonda, tāpēc primārais iegādes objektu atlases kritērijs ir ēku piemērotība šādai pārveidai un certifikācijai. Lūk, uz šo brīdi ieguldījumi vēl nav veikti, tāpēc par darījumiem, kas ir procesā, es diemžēl nevaru komentēt, tāpēc šobrīd mēs varam palikt tikai pie tā, ka šajā fondā, kā ieguldītāji, jau ir, nu tie logo tur nav tāpat salikti, tad principā tas ir Svedbankas SEB pārvaldītie pensiju fondi, Svedbankas gadījumā tie ir gan Igaunijas, gan Latvijas pensiju fondi, tāpat tā ir ABLV banka un tāpat tas ir Invaldes Latvijas pārvaldītie pensiju fondi. Tas ir sākotnējais investoru kodols, ar ko mēs sākam to darbu. Un jā, ceram, ka spēsim ar laiku arī paplašināt šo investoru pulku.
Otrs projekts mums ir trešo pušu pārvaldīšanas jomā fonds Vācijā. To mēs esam nodibinājuši piesaistot sākotnējo kapitālu 60 miljonu apmērā. Atkal, ieskaitot kredītu plecu, tas nozīmē iegādes apjomu ap 120 miljoniem eiro nākamajiem periodiem. Kā jau minēja Intreal, ir atslēgas partners mums šajā projektā, kurš nodrošina fonda administrācijas pakalpojumu. Otrs svarīgākais partners šajā projektā mums ir BNP Paribas Securities Services, kas nodrošina turētāju bankas pakalpojumus. Kopumā šī struktūra, paralēli tam, ka viņi mums dod iespēju Vācijā strādāt kā caur Vācijā reģistrētu juridisku personu, tāpat tas arī atbilst pēdējiem naudas trešo pušu līdzekļu pārvaldīšanas nozares tagad tendencei vai standartiem par to, ka tā ir trešo pušu administrācija. Tas nozīmē, ka fonda rezultāti un dati tiek sagatavoti ārpus mūsu rokām. Mēs viņus saņemam no Intreal, un arī investori viņus saņem no Intreal, un savukārt tādā veidā tas ir tā kā vēl viens audita un kontrolas līmenis tam, ka dati, kas tiek pasniegti, sākot jau no iegādes darījumiem, tiek dubultu verificēti un tālāk arī darbības rezultāti tālāk tiek pasniegti investoriem, ka viņi ir pārbaudīti no neatkarīgas puses. Nozara pakāpeniski uz to iet arvien vairāk. Latvijā tas tā nav izplatīts, bet runājot par Rietumu Eiropas fondiem, pat bez šīs vajadzības veidot kā jaunu juridisko personu Vācijā arvien vairāk fondu pārvaldnieku izvēlās trešos pušas administrācijas modeli, tikai dēļ šīs caurspīdības. Un vairāk institucionāli investori īstenībā jau to sāk prasīt savos mandātos, ka tas vienkārši ir standarts un punkts, un tas netiek apspriests. Lūk, praktiski, protams, mēs esam Latvijā, kur ir Vācija, ir svarīgs arī un īpašums, nekustamības īpašums tomēr ir diezgan lokāla nozara, tāpēc mums ir svarīga arī vietējā pārstāvniecība Vācijā. Un šajā sakarā tas mūsu izvēlētais risinājums ir iet caur sadarbībām ar lielākajiem spēlētājiem, labākajiem spēlētājiem katrā no mūsu izvēlētajām mērķa pilsētām. Un ir spēlētāji, kas, protams, strādā arī visā Vācijā, bet tas svarīgākais atlases moments ir viņu spējas strādāt mūsu noteiktajās stratēģijās un viņu iepriekšējā pieredze. Un tad šeit daži piemēri no uzņēmumiem, ar ko mēs gatavojamies strādāt kopā, tad ir zemāk, piemēram, Arminius Group ir kompānija, kas ir bāzēta Frankfurtē un šobrīd pārvalda apmēram 2 miljardus eiro aktīvus Vācijā, tikai Vācijā, un ir fokusēta tieši biroja segmentā. Un ar viņiem kopā mēs esam strādājami pie vairākiem biroja darījumiem Frankfurtē. ICE Immobilien Group īstenībā ir vislielākais uzņēmums no šīs kombinācijas. Viņi strādā jau 30 gadus Vācijā, viņi ir bazēti Berlīnē. Un tajā ziņā viņi ir tādi visvairāk institucionāli. I'm Captive ir vismazākais no šiem un ir bazēts Hamburgā. Bet interesants tas par Captive ir tas, ka Captive vadības komanda ir dibinātāji Alstrija uzņēmumu Vācijā. Es nezinu, vai kāds no jums to zina, bet Alstrija ir lielākais office reids Eiropā. Un tad tā ir komanda, kas to izveidoja līdz publiskajam piedāvājumam. Un arī ar viņiem mēs gatavojamies uzsākt darbu Hamburgā nākamajā gadā. Lūk, jā, tomēr par finansēm, kā jau biržā, tad uz šobrīd tiešām mūsu portfels nav liels. Kopā mēs esam spējuši ieguldīt 21,5 miljonu eiro. Daudz svarīgāk, ka gribētu pievērst uzmanību tam, ka mēs esam pamanījušies to izdarīt ar vidējām svērtībām nomām 4,86 eiro. Tas ieliek pamatu plānam par būtiskiem nomas maksājumu pieaugumiem nākotnē. Tāpat arī jūs varat redzēt, ka mums ir 41 tūkstotis iznomājamo kvadrātmetru portfelī, kas noved mūs pie riska uz kvadrātmetru 500 eiro teritorijā, kas ir ļoti konkurētspējīgs līmenis salīdzinot ar to, kas vispār notiek tirgu. Un tas ir atkal vēl viens leģis, kā paskatīties uz to, ko mēs daram, ka mēs ļoti rūpīgi skatāmies mūsu riska ekspozīciju, lai mēs būtu ilgtermiņā spējīgi strādāt un piegādāt stabilas dividendes
ar, protams, iespēju pakāpeniski audzēt ienākumus. Jā, un tas dod rezultātus jau arī tagad, jo jūs redzat, ka līgumos noteiktās gada nomas maksas kopā 1,8 miljonu pret portfeļu vērtību nozīmē tekošo ienesīgumu 8,5% no portfeļa, kas jūs droši vien zināt, un tie visi objekti atrodas Rīgā, un jūs zināt, ka Rīgā mums tā diskusija biroja segmentos grozās vairāk ap 7% ienesīgumu tirgu. Tā kā šeit jau parādās kaut kādi augļi no šī ceļa, ko mēs ejam, rūpīgi atlasot objektus un nebaidoties no objektiem, kuri ir sākotnēji jāiegulda vairāk darbu. Nu jā, un tas pēdējais ir tas, ka mums šobrīd portfeļa aizpildījums ir gan nedaudz zem 75%. Tas nozīmē, ka mums kaut vai šādā vienkāršā veidā skatoties ir vismaz 25% potenciāls audzēt nomas ienākumus, pat nemainot vidējās nomas maksas, bet arī vidējās nomas maksas ir ļoti zemā līmenī priekš Rīgas, tā kā arī tur droši mēs sagaidīsim kādu pozitīvu pienesumu kopējiem rādītājiem. Jā, šeit tas pats tikai nedaudz detalizētāk pa grupām, lai nebūtu šaubas, tad mums lielākā portfeļa grupa ir biroja ar 20, gandrīz 21 000 kvadrātmetru. Un arī nomas maksas, izņemot mazās tirdzniecības platības uz Elizabetes ielas, kas jaunas šajā grafikā ļoti izlec, bet mūsu kopējā portfelī viņu svars ir ļoti niecīgs, tad vispārējais mums ir tieši biroja segments, jo nolikto segments mums ir apmēram tirgus līmenī. Biroja segmentā mēs esam iegājuši ļoti zemu nomas maksas teritorijā, kas tiešām nu, man pašam ļoti patīk. Tā. Un tas ir arī viss, šis jau ir no juristiem. Tā kā, paldies. Tā, paldies. Mums ir palikušas kāds nepilns 2 minūtes jautājumiem. Vai šobrīd zālē būtu kāds jautājums? Labi, man būs. Tā, tikai lai tad precizētu, liels paldies par ļoti izsmaļošu informāciju saistībā ar uzņēmumu. Šobrīd, ja privāta persona nav fonds un viņš vēlās kaut kādā tiešā veidā ieguldīt, tad principā jūsu obligācijas ir tas vienīgais veids. Jā. Varbūt varam tikai tad kopsumējot aprakstīt, jūs minējāt bija 10 miljonu emisiju, kā teiksim, kā bija apmēram tā likme un šobrīd viņas arī tiek kotēts arī Baltijas tādī obligāciju sarakstā. Varbūt nu, īs un korelīk par to lūdzu. Jā, ok. Jā, tā ir, ka tika veikta emisija 10 miljonu apmērā. Kupons bija 4,9% gadā. Obligācija ir uz 5 gadiem. Jā, to mums palīdzēja arī organizēt kolēģi no ABLV bankas visu obligācijas procesu. Un šobrīd viņas jā, ir publiskas un nopērkamas Nasdaq biržā. Jā, un tā, ko es vēl varētu vēl papildināt. Jā, apmēram, kāds bija tas ienesīgums un, teiksim, cik ir tā nomināla vērtība viņam? Nu, nomināla vērtība arī ir 1000 eiro vienai un tie 4,9 kupons. Jā, es nezinu šodien, kas notiek biržā, bet viņa apmēram tur arī staigā. Un likviditāte gan nav īpaši liela, tas ir jāatdzīst. Likviditāte un Baltijas vecpapīri ir cita tēma. Jautājums ir, teiksim, ilgtermiņa investīcijas, tā ka es domāju, par to pārāk nav jāsatraucās. Jā, nu tas ir jā, un kas attiecās mums un tiem, kas nepaspēja piedalīties pirmajā obligācijas emisijā, tad mēs plānojam audzēt portfeli un piedāvāt arī turpmāk jaunas emisijas, tāpēc tie produkti noteikti būs, tā kā vajag tik sakot līdzi. Ideāli. Sirsnīgs paldies jums. Paldies. Labi.